Grupa Mājas neatkarīgai dzīvei dalībnieki čakli strādājot dienas laikā var izgatavot līdz 200 svecēm. Tās visas darina cilvēki ar smagu invaliditāti. Katras svecas pārdošana viņu stovina sāpnim uzbūvēt grupu māju. Tāpēc liels bijis prieks saņemot kādu uzņēmumu pasūtījumu izgatavot sveces Ziemassvētku dāvinām. Pasūtījumā tapa 6500 šādas te formas svecītes. Iepriekš redzētās konusiņi, jā, lodes un cilindriņi vienā cenu kategorijā. Visas iespējamās krāsas, kādas nu mums ir, nu apmēram 2000 ir sataisīti. Jā, tagad ir labi, jā, tagad mums ir daudz, daudz sveces. Vakar es teicu kolēģiem, kolēģi, sveces nav kūkas. Katra svecīte atrod savu pircēju, ja, bet tā, protams, tā pirmā vilšanās tāda par to, ka mēs esam ieauguši kastēs ar daudz, daudz svecēm, viņi tāda aizsita elpu. Šodien sveču darbnīcā valda nedaudz skumš garas stāvoklis. Saņemot atteikumu bijis grūti turpināt sveču izgatavošanu. Notikušais gan arī kalpošot par mācību, saņemot pasūtījumu, nav noslēgts līgums, jo bijusi labticīga paļaušanās. Tieši tādaļ arī netiek atklāts uzņēmuma nosaukums. Mums arī ir meitene ar ļoti smagiem traucējumiem, kas ļoti entuziastiski katru rītu 8:00 no rīta bija darbnīcā, lai gatavot šo lielo pasūtījumu. Mums, protams, bija jāpasaka, ka šorīt nu, vairs nav tādas steigas, ka mēs varam tādā mierīgākā ritmā strādāt. Un, protams, ka cilvēki drusciņi saskuma, bet nu, nekas, būs citi pasūtījumi, bet ar šo mūsu neveiksmi mēs patiesībā sajutām ļoti lielu cilvēku atbalstu. Sveces var iegādāties interneta veikalā, taču visvairāk tiek gaidītu pircēju uz vietas sveču darbnīcā, lai iepriecinātu tos, kas tās izgatavojuši. Visa peļņa no sveču pārdošanas tiek novirzīta grupu mājas izbūvē jauniem cilvēkiem ar ļoti smagiem attīstības traucējumiem. Madara Līcīte, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.